Re! Viss ēters ir te! Līdz ar iebrukumu Ukrainā, Krievija agresīvāk izvērtusi dezinformācijas kampaņas pasaulē, tādēļ daudz vairāk jācīnās pret manipulāciju ar informāciju. Tāds ir ekspertu secinājums NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra gadskārtējā konferencē Rīgā – Stratkom dialogs. Vairāk par konferencē runāto stāsta Gins Amoliņš. NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra rīgadējā konferencē starp galvenajiem diskusiju tematiem – Krievijas dezinformācijas kampaņas, to mērķi turpinoties Maskavas izvērstajam karam Ukrainā un kā pret tām cīnīties. Krievija izvēršot karu Ukrainā, Maskava vēl dziļāk un plašāk iebrukus arī pasaules informatīvajā telpā. Viņi cenšas pārvērst pasauli pēc savu ģimeni līdzības, aizvest savā orvaliskajā realitātē, bet jāsaka, šoreiz mēs varam, zinām, pat lepnumu teikt, ka Eiropā un it īpaši Ukrainā viņiem nekas no tā nav sanācis, bet mums jāatzīst, ka viņu spēja, teiksim, ietekmēt šo informācijas telpu attīstības valstīs, tajā pašā Āfrikā, mēs redzam arvien pieaugošāk un saistībā ar Ukrainas graudu nespēju tikt ārā no valsts, tas, protams, var kļūt pa vienu problēmu. Un, diemžēl, arī, protams, viņu šīs ziņas tiek ļoti kāri uztvērtas citos autoritāros režīmos un pavairotas. Ja Rietumvalsts nosoda iebrukumu Ukrainā un pret Krieviju vērš sankcijas, tad globāli citos pasaules reģionos aina nav tik viennozīmīga. Dezinformācija tiek mērķērti vērsta pret dažādiem pasaules reģioniem. Jau ilgi arī pirms kara, arī pret Ukrainas auditoriju, norāda Ļubova Cibuļska, Ukrainas strateģiskās komunikācijas un informācijas drošības centra dibinātāja. Mērķis – sabiedrības demoralizācija. Krieviņi mēģināja mūs sašķelt iekšienē, polarizēt, bet, kad sākās karš, cilvēki sajūt ārējās briesmas un ļoti ātri apvienojās. Krievijas dezinformācijas kampaņa nebija pārāk veiksmīga Ukrainā, taču, diemžēl, tā bijusi sekmīga citur, īpaši rietumos. Piemēram, kā nesenās runas par ideju, ka Ukrainai vajadzētu atteikties no teritorijām, kas vairumam ukraiņu ir neiedomājami. Eksperti vērtē, ka līdz ar to vēl jāpastiprina centieni cīņā pret informācijas manipulāciju, arī izpratni īpaši Eiropā, ka Krievijas valsts mediji ir kara propagandas rupori, kas attiecas uz pašu kara izbeigšanu, ekonomisko sankciju pastiprināšana, lai Krievija saprastu, ka vairs nevar uzturēt šo karu. Gins Amoliņš, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.